Septembrī es jūs aicināšu arī uz interesantām nodarbībām, kas būs 8. septembrī. Tātad vārds un uzvārds, kā tās ietekmē mūsu dzīvi un ko mēs varam darīt, lai justos labi. Tātad ļoti svarīgi par vārdu un uzvārdu sadarību, par to, kad mēs viņu dzīvojam, ko mēs varam mainīt vai nemainīt. Tajā lietā, kad mums ir tā, ka mēs viņu nekad vairs nemainīsim, jo mums var rūpēt jau 70 gadi, un kā mēs varam mainīt savu dzīves kvalitāti, lai uzlabotu to, ja šis vārds ar uzvārdu varbūt tik labi nesaskat. 22. septembrī mēs runāšu par mājas dzīvokļu numuru, vai kā tas ietekmē mūsu dzīvi, vai mēs tur kaut ko varam mainīt, un kas mums ir jādara. Ja šis mājas skaitlis mums kaut kādā veidā neharmonizē ar mums kopā. Un 29. septembrī būs likteņa skaitlis un sadarība ar otrā pusi, ja, tad ar pretēju dzimumu un sadarība vispār ar bērniem, ar vecākiem sadarība, kā tas mūs ietekmē. Tad tas arī viss, īstenā viss, paldies! Kad esat ar mani, tiekamies nākamo reizi jau septembrī.